Saule jau riet. Ir otrdiena, pulkstens ir 3:30, un man ir jāpaspēj tik līdz Saulrietām, līdz Babītas ezeram. Tur ir Kristīna Mārtiņa, viņa kaitavā ar slidām. Es ceru, ka es paspēšu. Te baigās par... Jā, man liekas, reku priekšā Mārtiņa puķis ir. Normāli iepūši! Čau, tu visu dienu jau te? Jā. Bet tu esi visu nofilmē. Nu, tas ļoti labi. Yes. Kad būs tavs vlogs? Ko? Kad būs tavs vlogs? Es pastīšos, kā tava miesa. Es pastīšos, kā tava miesa. Tāds augstums. Es tiešām nezinu, kas sanāks ar to drona, jo, principā, nu, kā jau es teicu,
pacēlu augšā un mirklīti vēlāk jau man nomira telefonam baterija. Un nu, vadīt es varēju, bet man tas jau bija pilnīgajā aklajā. Tā kā es neko neredzēju un vienkārši nu, mēģināju kaut ko noķert. Es pieļauju, ka mēs kaut ko tādu varētu atkārtot.